Mēs ar savu mammu esam tuvas. Mana mamma noteikti ir tuvākais cilvēks uz zemes. Un citādāk nemaz nevar būt. Es esmu no viņas sākusies. Mana mammīte ir forša. Mana mamma ir ļoti mīļa, forša, draudzīga, sabiedriska, un viņai vienmēr patīk visiem palīdzēt, jo viņa domā, ka viss labais vienmēr nāk atpakaļ. Viņa manī ir iedēstījusi gluži nemitīgu vēlmi attīstīt savu domātspēju, jo viņa pati pēc izglītības ir filosofa. Jo tāds patiesi domājošs cilvēks vēl labāk spēja izprast, kā īstenot mīlestību pret savu tuvāko. Rūpējas par maniem un manu brālīti vēl vienu Sebastiānu, lai mēs kārtīgi aizējam gulēt, lai mēs kārtīgi pēdam, lai mēs kārtīgi uzvedamies. Tad, kad mana mamma ir priecīga, viņa staro un viss apkārt ir lieliski. Tādas sajūtas, kad mamma ir mājās un viss ir kārtībā, patiešām ir. Un es nevaru viņas īsti noformulēt, ko tas nozīmē, bet tad, kad es ienāku mājās, tā gaisota mājās, kad mamma ir pilnīgi kaut kas cits nekā tad, kad mamma nav. Patīk, ka viņa taisa ēst. Man patīk, ka viņa man māca visu ko. Man patīk, ka viņa māca man burtiņus mācīt, skaitļus jaunus. Manai mammai ļoti patīk šūt, un viņa vienmēr palīdz sašūt visu, kas ir caurs un saplīsis. Es atceros, bija tāds gadījums viens, kad man bija 7 gadi, un mēs ziemā gājām pa to slideno ietvi un kritām tur un slīdējām, un bija pilnas rokas ar tīkliem mammai. Man jau nekā. Un viņa teica, dēliņ, tad, kad tu izaugsi liels, tu man palīdzēsi tās smagās somas nest. Un es viņai teicu, mamma, es nekad neizaugšu tik liels, lai varētu panest tavas smagās somas. Es domāju, ka es kaut kā vairāk droši vien savu mammu novērtēšu tad, kad es pati kļūšu mamma, jo es atzīšos, ka es citreiz tā pavirši skatos uz tādām ģimenes attiecībām, attiecībā pret mammu. Būt mammai noteikti ir ļoti forši. Man liekas, kad ir noteikti šajā dzīvē tas jāapprovē. Es patiešām lepojos ar savu mammu, jo viņai ir ārkārtīgi skaidrs skats uz vērtībām dzīvē. Es nezinu, vai mammai es to esmu pateicis tā pavisam skaidru un gaišu, bet es beidzot esmu tik liels, lai es varētu panest viņas lielās somas. Lai viņai labi iet, lai viņai labi rūpējas par bērniem, lai viņa labi mūs pieskata. Es gribu pateikt manai mammai paldies par to, ka viņa ļoti daudz laika ir pavadījusi ar mani un manu brāli, jo bez viņas es ar brāli nekad nesniegtu to, ko mēs esam sasnieguši tagad. Es dziļi sirdī zinu, ka es jau nebūtu es, ja manas mammas nebūtu. Un viņa ir viss. Viņa ir mans prieks, mana iedvesma, manas dusmas, mana nepacietība, mans sākums. Un es tiešām ļoti mīlu savu mammu. Un jocīgi, ka es viņai to tā nevaru acīs pateikt.